Sestdien 28. septembrī Daugavpils cietoksnī notika skrējiens Daugavpils mežciems, kuram bija pieteikušies gandrīz 600 dalībnieki, gan bērnu skrējienam, gan lielajiem startiem. Skrējiena pamatlicēji ir Daugavpils skrējēji un aktīvisti, kuri ilgu gadu garumā rūpējas par to, lai šis vēsturiskais skrējiens notiktu un pulcētu ne tikai Daugavpils pilsētas, bet arī citu pilsētu skrējējus. 27. septembrī Daugavpils universitātē norisinājās Eiropas zinātnieku nakts Zinātne nākotnei. Daugavpils universitāte piedāvāja ļoti plašu aktivitāšu klāstu. Tika organizētas interaktīvās nodarbības, radošās darbnīcas, demonstrējumi, intelektuālās spēles, koncerti, eksperimenti, dažādas Daugavpils universitātē pārstāvētās zinātņu nozarēs. Mūzikas un mākslas festivāla Daugavpils arī start 2019 programmā ir veiktas izmaiņas. Šī gada 1. oktobrī vienības laukumā plānotais pasākums – atvērtā skatuve par godu starptautiskajai mūzikas dienai, laika apstākļu dēļ tiek atcelts. 2019. gada 28. septembrī Riebiņu pagasta teritorijā notika velokross. Pasākumā piedalījās dažādu vecumu cilvēki – 1,5, 8 un 27 km garās trasēs. Jaunākajiem dalībniekiem pēc velokrosa tika izveidota sporta trase skolas pagalmā. Tas ir velo sacensības. Es jau braucu 4. Gadu, un man ļoti patīk braukt. Es arī jau braucu 4 gadus, un, protams, man patīk. Un gandrīz katru gadu mēs iegūstam medaļas. Kad brauc viens, grūti iegūt godalgotu vietu. Bet, kad brauc komandā, pat ja no 4 cilvēkiem viens atbrauc pēdējais, bet cits pirmais, visa komanda iegūst medaļas. 29. septembrī Skrudalienas pagasts svinēja savu 130. gadskārtu. Mūsu pagasta ģerbone ir taurenis. Kad mēs meklējam simbolu, pagasta simbolu, mums ieteica ieskatīties tajā, ka mūsu pagasta teritorija vairāk nekā 30% ir Natura 2000 teritorija, tas ir Silvanas dabas parks. Mums ir ļoti reti iemītnieki, kuru daži atrodami tikai Silvanas dabas parkā, nekur citur Latvijā. Ir ļoti reti, pat Eiropa reti sastopami. Un mēs paskatījāmies, kuru mēs varētu paņemt par simbolu. Balsojam, iedzīvotāji nobalsoja par taureni. Jo no vienas puses es arī ieskatījos Japānas mitoloģija, un viņam taurenis tas ir atdzimšana, pārdzimšana. Viņš varbūt no sākuma nesmuks, viņš kāpurs, viņš cenšas izdzīvot, un pēc tam viņš pārvēršas par skaisto taureni. Tāpēc mēs arī paņemam sev taureni par simbolu. Un viņš tāds pateicīgs simbols. Bērni labprāt izgatavojas, pati arī šodien izgatavoju. Pasākums notika Silanes ciematā un pulcēja gan pašvaldības iedzīvotājus, gan ciemiņus. Pasākums sākās ar Mikeļdienas gadatirgu, sporta aktivitātēm, radošām darbnīcām, gan bērniem, gan pieaugušajiem. Vēlāk sekoja lielo ziepju burbuļu demonstrējumi, ciemiņus cienāja ar svētku zivju zupu un pēc aktivitātēm visus aicināja uz svētku koncertu. Pasākuma laikā tika demonstrēta jauna izstāde, un tās autors mums pastāstīja par viņa nākotnes plāniem Silanes ciematā. Man dzīves sapnis ir izveidot vēsturiskas atmiņas cilvēkiem, izstādi, kuru varētu parādīt mūsu saknes, pagātni, mūsu novadā gan valstī, pat Baltijā. To, ko mēs tik dienas aizmirstam, ir savākti dažādi materiāli, nauda, pat no pirmskara perioda. Uz tām rakstīts trijās valodās. Viss, ko varu atrast, ko varu iegādāties, ko varu atļauties, lai īstenotu savu sapni. Uz Baltkrievijas pusi esmu iegādājies zemi. Tur plānoju uzcelt muzeju. 28. septembrī Preiļos kopā ar tradicionālo rudens Mikeļdienas gadatirgu atjaunotajā laukumā Raiņa bulvārī 19A, kuru turpmāk dēvēs par svētku laukumu, notika tā iedensošana vairāk kā 12 stundu garumā. Tajā varēja vērot dažādu stilu deju priekšnesumus un meisterklases. Tāpat Preiļos sveica novada seniorus svētku pasākumā. Man gribas apsveikt visus senioru svētkos un novēlēt viņam tiešām labu veselību un, protams, lielu enerģiju. Viss atkarīgs no mums. Cik mēs būsim laimīgi, ja mēs varam kustīties, tomēr būs viss apkārt arī labi. Un mūsu biedrība, Preiļu novada pensionāru biedrība, pastāv jau no 2000. Gada, nākošu gadu mums būs 20 gadi, svinēsim.
Un tāpat es pārstāvīšu arī no Latgales reģionālas pensionāru apvienības. Un mums arī tur top ļoti labs darbs, ļoti visi aktīvi. Un oktobrī 18. Rēzekne būs mūsu padomes sēde, kur es arī visus aicināju. Šodien visa diena būs veltīta dējam. Mēs dejosim un priecāsimies. Ziņas par Latvijas Saeimu. Paredzēts, ka par katru Saeimās vēlēšanās iegūtu balsi partijas katru gadu saņems 5,5 eiro, kas ir gandrīz 7,7 reizes vairāk nekā līdz šim. Tas teikt nākamās nedēļas valdības sēdē Tieslietu ministrijas sagatavotajos groziņumos politisko organizāciju finansēšanas likumā. Līdz šim 2% barjeru vēlēšanās pārvarējušās partijas saņēma finansējumu 0,71 eiro apmērā par katru saņemto vēlētāju balsi. Likumprojekta grozījumi paredz piešķirt valsts budžeta finansējumu 5,5 eiro apmērā kalendārā gada laikā par katru iegūto balsi Saeimas vēlēšanās. Vēl plānots, ka partijas katru gadu saņems bāzes finansējumu 100 tūkstoši eiro apmērā. Regulējuma mērķis ir vērsts uz lielāko partiju finansiālo atbalstu un stabilu politisko partiju sistēmu. Nākamā gada budžeta prioritātēs iekļauta jauna politisko partiju finansēšanas modeļa izstrāde. Tam paredz 5 miljonus eiro.